Lai saglabātu dokumentus, Rīga Joslav sadaļā File izvēlamies CVS, lai saglabātu esošo dokumentu ar esošo nosaukumu, vai arī CVS, lai saglabātu dokumentu ar citu nosaukumu. Piezīme, kā pirmo reizi saglabātu jauno dokumentu ar Save, vienalga atvērsies CVS dialoga loks. Lai saglabātu citā vietā, izvēlamies Browse. Un atverās loks, kurā var norādīt jauno vietu, kur saglabāt. Lai izvēlētos citu failu tipu, pie CVS type izvēlamies citu failu veidu. Pēc noklusējuma Wordā visas dokumenti tiek saglabāti jaunajā formātā .docx. Vai arī varam izmantot vecā Word tipa formātu .doc. To var izmantot jau saņēmējiem un vecāku dators vai vecākas versijas. Savukārt, ja gribam saglabāt failu kā tā, lai viņš būtu izskatītos, kā mēs esam nosūtījuši, tad izvēlamies PDF failu veidu. Dokuments būs pilnīgi nemainīgs, neatšķirsies no tā, kā es nosūtīšu. Lai saglabātu kā PDF, izvēlamies CVS. Tad spiežam Browse un pie CVS type spiežam bulletin uz leju un izvēlamies PDF. Otrs veids, lai saglabātu kā PDF, ir sadaļā File, spiežam Export un tālāk izvēlamies Create PDF XPS dokumentu.